Re, viss ēters ir te! Un Latvijā pagājušajā diennaktī ir reģistrēts lielākais ar COVID-19 saslimušo skaits kopš maija vidus. Pozitīvus analīžu rezultātus saņēmuši 18 no 1800 pārbaudītajiem valsts iedzīvotājiem. Un pusi no jaunajiem saslimšanas gadījumiem konstatēti Murjāņu sporta ģimnāzijas riteņbraucēju grupā. Aizdomas par saslimšanu radušās pagājušās nedēļas beigās, kad pēc atgriešanās no sacensībām diviem sportistiem COVID-19 dēļ ieviestajā obligātajā veselības pārbaudē konstatēta paaugstināta temperatūra. Vairākiem puišiem bija temperatūra, viņa nebija pārāk liela, 37.1, 37.2. Viņi izskaidro to, ka viņi piekdienas sacensībās ir tā kā salījuši, jo pēdējais posms piekdiena bija diezgan tāds... Viņi bija dabūjuši lietu, bet tas likās aizdomīgi, un mēs momentā viņus arī uzreiz noizolējām atsevišķās istabiņās. Mēs organizējām atsevišķu ēdināšanu pēc visiem, kad tajā laikā bija apmēram vairāk kā 20 citu nodaļu bērni, arī dzen bija atradās Murjāņos. Mēs noorganizējām viņu ēdināšanu pēc tā laika, un arī viņi pārvietojās maskās. Un pieteicāmies Covid vīrusu testiem, un šie testi parādīja. Pirmie testi bija vakardien, tie bija divi rezultāti, un šonakt mēs saņēmām informāciju par to, ka inficējušies vēl 8 atlēti un viens treneris. Visi saslimušie treneris un 10 sportisti vecumā no 15 līdz 18 gadiem ir no riteņbraucēju grupas, kas pēdējās nedēļās piedalījusies virknē starptautisku sacensību gan Latvijā, gan kaimiņu valstīs. Latvijas riteņbraušanas federācija pat labi strādā pie šo sacensību organizētāju apziņošanas un notikušā dēļ atcēlusi augusta beigās Lietuvā plānoto Latvijas junioru čempionātu. Kur un kā inficēšanās notikusi pagaidām nav zināms, bet ģimnāzijā pieļauj, ka kāds no sportistiem vīrusu saķēris citur un tad, piemēram, autobusā aplepinājis pārējo komandu. COVID-19 analīzes šodien veiktas arī gandrīz 40 ģimnāzijas darbiniekiem.